Lielais piedzīvojums var sākties. Vai vēl nepareizā jaka. Šitā ir daudz labāk. Un kurš vēl nezin, kur esi? Es esmu vietā, kur Džekiem garāžā stāv sniegmoča. Vēl viens mazais hints, kā saules neredzēs vēl turpmāko nedēļu, kamēr es atkal nelidos prom no šitās vietas. Jūs jau uzminēji, kur tas ir? Es nekad mūžā nebija iedomājis, ka man tā paveiksies, un es vēlreiz tiks apakaļ uz šeienu. Bet tas ir noticis. Jūs maz ko redz, bet te arī tā gaisa vairāk īpaši nebūs. Jūs redz, kas te ir? Sniega moča. Sniega kaķi lielē. Un paskatās uz to fonu man aiz muguras. Vēl jūs nav atpazinuši, kur es ir. Tā jūs nav skatījušies pietiekam citik manu kanālu arhīvus. Bļā, viens vējš te ir citā līmenī. Tagad ir ritīgi tumšu, ne? Bet reāli ir 3 pulksens pa dienu, 3. 15.00. Un šitās ar citu viņiem ir pludmali, kur es te staigājos. Un vēl viens maz hinti. Šitai vietā pa ziemi neslēdz iet mašīnas. Dīvaini tāda vieta izklausās, vai ne? Viņiem arī speciālie numuri šitādā krāsā. Nu ko, esi gatavs piedzīvojumiem? Nu ko, mēs ir atbraukuši. Pēdējais hints, ko es jums iedos, ir te katrā mājā, kas ir ārpus pilsētas, ir atrodams kaut kas pašaizsardzībai. Ja jūs vēl nav uzminējuši, nu, jums šitās video liksies ritīgi interesants. Tagad jūs saprot, kur es jāatbraucu, vai gal kaut kādu paskaidroju? Bet, lai jūs saprast pilno stāstu, atgriežamies pagātnē un sākam to stāstu skatīties no paša sākuma, kā es šeit īsti nokļuvu. Un tagad, ja jūs zin, kur es dosies, tā kā mans garais ceļš sākas 5 no rīta pie vilciena stācijas. 2007 mēs jau tikuši lidostā koferi nodot, tā kā tagad varu iet un izbaudīt. It kā tiešais reizes, bet tā piezīmēšanās Tromsa, tā kā autobuss vienkārši paņēmis uz paputkā, vēl kādu pa ceļam. Pārspīlējis ar savu mugursomu. Es pirmo reizi īstenībā ceļot tik daudz visādām pekelēm. Uz turienu, lai aizbraukt kaut vai viens koferis, ir aiziet drēbēm, jo diezgan daudz, kas ir paredzēts darīts un vajadzīs mājiņas drēbes. Un termosus neaizliedz vadāt līdz tukšu. Tā kā ienāk iekšā security un vienkārši paņem bezmaksas ūdeni. Un kā es varu redzēt, man paveicās, biļets bija nopirkts uz SAS, kas ir diezgan augstas kvalitātes līdzsabiedrība. Un izlidojam mēs no Oslo Gardemons, un kā var redzēt, mēs lidojam uz ziemeļiem un paliek aizvien vairāk sniega, aizvien spicāki kalni. Un bija diezgan paveicies, mākoņi principā nebija vispār, superīgi skatu vienkārši. Es sēdēju un kaifoju, es biju tik priecīgs, ka man ir nopirkt biļeti tieši pie loga, ka es to visu varu izbaudīt un uzfilmēt arī jums. Šeit jau mēs lidojam tuvāk Tromso un tā pilsēta jau atrodas aiz polārā loka. Un tādēļ arī gaisma tur ir jau savādāk, jo īstenībā viņiem ir jau principā polārā nakts. Pagājušā nedēļā, ka šito filmēja, tad jau bija principā polārā nakts viņu apgabalā jau beigusies. Bet jo mēs tālāk lido uz ziemeļiem, jo jūs redz, ka ir mazā gaisma. Un lai gan šitas skaitās tiešais reizes, tik un tā mēs nolaižamies Tronso. Esam spiest izkāpt no lidmašīnas, burtiski paņem tikai rokas bagāžu un atgriežas apakaļ lidmašīnā. Principā neviena apdzīvot vietu vairāk nav redzām. Aizvien foršāk vientuļāk kalni, aizvien mežonīgāk dabu. Un no Tromso līdz Svalbārā ir tikai 730 km. Ja mēs lidot vēl tālāk, pēc 1000 km mēs jau būtu Ziemeļpolā, tā kā šis ir viens no augstākajiem cilvēku apdzīvotajiem reģioniem vispār. Un aptuveni pēc stundas mēs jau redzam, sāk parādīties pirmie salu arhipelāga apveidi. Un mēs redzam vēl mežonīgāk dabu, vispār cilvēku neskartas teritorijas. Un šobrīd jūs savos ekrānos redz pirmais fjords, ja skatās no kreisās puses, ir Barentsburg, tur, kur Krievi dzīvo, aptuveni 450 cilvēku. Un tad lidmašīna apgriežas pret vēju kā vienmēr un nolaižas jau uz Svalbārā. Un šitai mirklī var redzēt pēdējo saules atblāzumu debesīs, tāpēc, ka Svalbāra pat pa sevīm ir, kur vēl ir polārā nakts.
Tur saule neiespīdēs vēl līdz marta vidum apmēram. Tagad viss, kas ir tikai gaisma, kas atspīd no debesīm. Tādēļ arī visos filmētos materiālos jūs redzēs tādu vieglu zilganu gaismu. Katra diena tuvojas, ka beigsies polārā nakts, tāpēc katra nākamā diena ir aptuveni pat 20 minūtēm garākā iepriekšējā. Galvenais jautājums, kā es šeit nokļuvu. Pāris gadu apakaļ bija viens objekts, un tur mēs ar klientu vienkārši pie pusdiengalda runāju, un viņš pateica, ka viņš dzīvojis šitai Svalbārā 19 gadus, bet tagad viņš ir pārcēlējis uz Tonsbergi. Mēs viņam joku pēc uzprasīt, cik maksā biļete, un viņš pateica, nu, ja es palīdzēs viņam bišķiņ māju pieremontēt, tad būs pavelt. Es tur pasmaidīju, viss bija okei. Okay. Pēc 2 mēnešu es atsūtu ziņu, nu, es braucu tajā un tajā datumā, tu man brauks līdzi. Pagājušajā reizē es piekrītu. Kā man gāja pirmajā reizē, jūs var redzēt tajā playlistā, kas būs apakšā linkā, vai arī vienkārši pameklē man kanālā uz apakaļbišiņu. Sen pāris mēnešu apakaļ viņš man uzrakstīja, ka vajadzētu arī iekšdarbus pabeigt, vai es gribu aizbraukt vēl vienreiz. Un te no es esmu. Un šitai vietā ir vairāk sniegmočs nekā cilvēki. Tā kā paskatās, te vienkārši pie darba atbrauc un uzreiz jau ir sniegmočs pirmais. Laks normālam ceļam ir uzreiz sniegmočiem, kur braukt. Ja jūs nezināt, tad pamat Norvēģijā ir atļauts braukt ar sniegmočiem, tikai ja jums ir grūti pieejamā vietā hit, un tad jums jāizņem atļauj, vai arī jūs pa savu privātu īpašumu kulties apkārt. Bet tāpat pa koplietošanas ceļiem jūs nedrīkst to darīt. Sniegmoči pilnīgi visur. Rekot, ja jūs paskatās šitai, protams, nomas punkts, bet nu, pilns ar viņiem ir. Ja jūs paskatās tur, aizmugurē, tur ir vēl vairāk viņi. Ja jūs paskatās otru pusi ceļam, rekot, turpat pie universitātes ir tik daudz sniegmoči. Rekot, pie visām dzīvojumām mājām visur viņi. Un tā kā es saku, ka viņiem ir vairāk sniegmoči nekā cilvēki, tas nav nekāds joks. Bet šis ir vienkārši krustojums pilsētas nomalē. Sniegmoči. Ekus skatās tur pārpa ceļu. Akal sniegmocis. Šitējas stūri filmēšanas kantors. Tur akal ir pilns sniegmočiem. Ekus tur pie tā mājām tālumā akal sniegmoči. Viņiem burtiski tas sniegmoči ir vairāk nekā cilvēki. Kā nezinātājiem baigi interesanti apskatīties. Uz tiem sniegmočiem izrādās, viņus var arī ķunēt, ne pa jokam. Ir kaut kādi šitie te turisti varianti, kam viņi ķengurs itam jau uzlikt, jo izrādās, ja priekšējais nobremzē, viņi skatās uz kalniem, viņi mēdz ielikt viens otram pakaļā. Tad ir visādi ātrie varianti, tad ir izrādās rokas apsildes, visi sādes, tad ir pasažieriem arī rokas apsildes. Un šitie, kā jau es teicu, visiem ir līdz kaut kas, kur ielikt kaut ko interesanti. Tāpēc, kā šitajā ir tā kā iznomašanas firma un viņiem te profesionāli gids brauc līdz un, protams, tie visi vienmēr ir bruņot, jo viņi nevar atļauties riskēt ar turistiem. Un es apskatījos cenas, ka reče viens dienas tūra šito sniegmoci jums izmaksās 2 līdz 2,5 tūkstoši kronas atkarībā, kur jūs grib braukt. Tā kā diezgan salīdz pasākums un es esmu baigi veiksmīgi ticis pilnībā pavēlt šito visu izbaudīt. Man burtiski jāiziet tikai 2 metri līdz hitē, bet man ir cimdi, dubulta apakšaļ un tā tālāk. Jūs neņirdz pa manu balto cepurī, tā ir vienkārši darbam. Paskatās, kas pa skati ārā. Vienkārši neticam, te ir tik aust, ka neviens koks neaug, nekas. Mums ir jāiet bišķiņ pabeigt šitā te mazā hita, tur iekšā jāuzsāda virtuvīte. Tā mazā suņbūda, tā nav suņbūda, tā ir ģenerātora mājiņa. Jo šitai mājai pieslēdz elektrību no lielā tīkla tikai salīdzinoši nesen kaut kā 2 nedēļu apakaļ. Līdz tam viņi bija vienkārši bez elektrības tīrus ģeneratoru darbojās. Liek pieminēt, ka te arī nav kanalizācija un tam līdzīgi. Pa to es jums parādīšu bišķi vēlāk, tur arī interesants stāsts. Bet jā, ziemeļbriež te brīvklaiņu apkārt un teiksim šitai daudz sniegs, vai ne? Bet ja jūs paskatās tur bišķiņ tālāk, vai arī šitai te visur apkārt, tā kā sniegs ir aizpūsts projām, tad ziemeļbrieži vienkārši ganās tur, kur nav sniegs. Tas ir pilnībā normāli un mēs, ka brauc vakarā sniegmots, tad mēs gandrīz uzbrauc irsu
jo viņi pieraduši pie cilvēkiem vairāk nevūk palā. Bet es izvilktu kaut kad lielo kameru nofilmēs, es te būs veseli nedēļa, tāpēc es jums varēs vēlāk parādīt. Tagad es gribu uzlikt timelapse, jo tur reku mākons ir kalna galā uzķēries. Tik superīgi. Te ir diezgan grūti filmēt, ir mīnus 10 un tas vējš liekas mīnus 25. Bet nu, es kaut ko izdomās. Un sniegs? Sniegs šitai nav tā, ka mēs ir pieraduši. Šitas ir vakar sapūst svaigs sniegs un viņš ir tāds super smalks, tagad tāds smilts reāli sapūsts. Un šī ir viena no unikālākajām vietām pasaulē, kur parasti cilvēki var vienkārši aizlidot. Skatās, kas te ir pa skaistumu. Tas ir vienkārši kaut kas neaprakstāms, kas te notiek. Šeit ir ļoti skarba, galīgi nav vienkārši. Bet te ir neaprakstāms skaisti, jo šitāds skats, nu es nezinu, kur vēl jūs var ieraudzīt. Šeit ir mūžīgais sasalums, tādēļ viss mājas, reku, tā kā hitē, kur mēs dzīvo, viss ir uz pāļiem. Tāpēc, ka viņi te nevar neko iepetonēt, jo vienkārši mūžīgais sasalums, ka viņš pakūst, tā viņš tur paceļās, palaižās zemāk. Šitie 8 metrīgi pāļi, uz ko tā māja stāv. Šitie nedrīkst arī neko būvēt, jo šis viss ir tā kā bezmaz tāds milzīgs. Plus mīnus dabas rezervāts, vai ne? Un tāpēc viņi nedrīkst bojāt virsmu un te nevar būvēt nevienu jaunu ceļu. Un viss šitās mājiņas, ko jūs redz gan šitā, gan tur apakšā viss ielējās, viss tās mājiņas ir bez servitūta ceļiem, bez ko. Un pa ziemu, kas te ir diezgan ilga, vienmēr brauca sniegmots. Pirmo reizi, kad tu pēc kādu laiciņu brauc mājās uz hits, vai ne? Tu paņemas sniegmots, apbrauc mājai un paskaties, vai kaut kur apakšā zem pāļiem nav paslēpies baltais lācis, jo nu, viņš te ir vislielākais plēsējs. Šobrīd ir pats gaišākais laiks te pa visu dienu. Tagad pulkstens ir 11. Un tagad ir gaišākais, jo polārā nakts iet uz beigām. Un reāli te ir gaišs tā, ka acīm var saskatīt, tā kamera diez ko labi neredz, bet acīm var saskatīt reāli no pusdesmitiem līdz kaut kādiem vieniem, pusdiviem un tad akalitums. Bet tā te divus mēneši, diva pusmēneši pilnībā visu laiku nakts un jā. Es nezinu, kāda cilvēki izdzīvoja pirms bija elektrība izgudrot, bet nu, te ir diezgan interesanti. Kā angļi saka, same but different. Latviskā sanāka ir tas pats, kas pārējā pasaulē, bet pilnīgi savādāks. Ja es brīnos, kas ir tas, ka viņi iet tur tik. Tur, tā kā viņi ogles raka, viņiem te ir 7 raktūs. Tā kā viņiem bija maksimālā izmēra ogļa raktūs, tur vienkārši transporta līnija gāja, kur gāja šitās tie ogles. Tur bija trosts uzsādīts un viņiem te visās malās vēl mētājās tie vecie vagoniņi iekaramie. Nu, kroča piegāzes tos pilns oglēm un tad tas vagoniņš vienkārši gāja un gāja ārā. Šitas te, kas ir tas lielais, tad tas bija atkal tāds, kur viņi atsvar bija, lai tās trosis laiki nostieps. Liels svars uzlikts vienkārši, zin, ka paliek siltaks, tā viņš bišķiņi vairāk piestiep un tagad paliek vēsaks, tā saraujas viss tas metāls, tāpēc, nu, tur tie atsvar bija, kas to viss automātiski padarīja. Pa lielām te iet viena līnija un no nākamās ielejas nāk ārā vēl viena līnija. Viņiem te bija tas diezgan daudz advancēts. Nu, tagad ir vienkārši viņiem darbojas tikai viena raktu. Sāk kaut kas izskatīties pēc normāls hits. Tagu durs iemet iekšā, līsts sāk likt virsū, izdur ventilācijai caurumu, šito ielik iekšā. Šitai ielīmēja vinilu, nu, linolei, ja viņš atliek šitai tikai durus un līsts pilnīgi visa māja, un tad viņi arī pabeigt. Tā kā, ja šī būs tāda bišķiņa ilgāka diena, šodien mēs viss pabeidz. Mums bišķi vēlāk, ja paredzēs lielais piedzīvojums, viņš pārdod vienu citu hit, jo viņš viņu nopirka un uztaisīja vēl foršāk nekā šito, bet tā ir 60 km projām no apdzīvotās vietas un sanāk baigi daudz vienmēr, nu, ilgi braukt uz turienu un apakaļ un pavasari tur var tikai ar laivu un pa ziemakalu rudeni un pavasarī tur netiek vispār, bet pavasari tikai ar laivu un pa ziem tikai ar sniegmots, tā kā vienmēr ir tāds bišķiņa izaicinājums uz turienu tikt. Un mēs viņu gribu aizbraukt pēdējo reizi apskatīties un, protams, man vilinošākā daļa ir 60 km brauciens ar sniegmotu, tā kā tā ir diezgan forša motivācija pabeigt šito visu ātrāk un izklaidēties. Viens slikts ziņu visiem kaķmīļotājiem uz šitās salas viņi aizliek pilnībā.
Vienīgais slavenais kaķis ir to jūs vēl pameklēt Krievu ciematā. Atceros vai Barentsburgā vai Piramīden. Bet vienā no tiem ir viens no pēdējiem kaķiem uz šitās salas, ko atļauj. Jo Krievi neuztraucās par to, bet Norvēģi aizlieguši te kaķiem atrasties. Mums garači baigās aizgadījās. Mums aizsala šitai te pelnrušķītai šķidrumu novada caurumu. Jā, mēs bija palikuši bez točas bišiņa. Tā ir daļa no kalnu mājiņa. Ikdienas dzīves, kad tev ir jātiek galā problēmām, kas ir radušās. Pat, ja tu gribi vai negribi, tev nav varianti, jo tu esi vienīgais, uz ko to paļauties. Kā es jums vienmēr solu, es jums rādīšu viss arī neizskaisināto daļu no Norvēģijas. No ārskatiem izskatās, ka tev vienkārši superīgi, visi baigi burvīgi, dabas skati viss. Tu dzīvo siltā kalnu mājiņā. Bet, vienmēr ir bet, kalnu mājiņas arī vienmēr ir dažādas. Pa kanalizāciju aizmirst, jo reāli ir mūžīgais sasalums un vienkārši tur viss sasals, vai arī tur jāliek baiga izolācija, nu, tas viss ir nereāli. Tāpēc viss šitās mājas reāli dzīvo bez ūdeni. Attiecīgi jums nav normāli trauks, kur nomazgāt vai arī padzerties vai duši. Viss tas ūdens ir jāveda mašīna. Vienkārši apakšā standarta. Šitas spainis, kas ik pa laikam pašam ir jāiznes. Lielākā daļa no cilvēkiem vienkārši neaizdomājas. Jā, protams, pilsētā ir kanalizācija, tur ir viss kārtībā, tur ir dzīve kā dzīve. Bet visi šitie, kas te dzīvo apkārtais hitēs, viņi dabū bišķiņ ciest. Un ko mēs šeit redzam? Ir luksus versija hitēm Cinderella, jeb latviski pelndrušķīt. Un kāpēc tas ironiski, kas jums parādīs pēc tam? Un tad ir vienkārši spainis avārijas gadījumiem. Tātad, kas pie vēlni pelnrušķīt? Pelnrušķīt ir pots. Liekas dīvaini lidmašīnas pots, vai ne? Bet kas te ir viss prikals? Dzird? Viņš sāk strādāt. Un viss sals ir tajā, ka jūs ieliek šitā, tā kā ūdens necaurlaidīgs maiss. Jūs viņu ieliek iekšā, piekārto tā, lai nekas nekur neaiziet garām. Izdara, nolaiž brilu lejā, izdara savas darīšanas, aiztais ciet un nospiež pogu. Un jūs nekļūdījās, izklausās tagad turbūt turbīna, kas kaut ko dedzina. Un tieši tā tas arī ir. Lai jums no šitas rezervas variants speciāli jāved uz kaut kurien, pirmkārt jau tas ir, nu, nav baiko patīkama, ne? Jūs paņem tagad visu to maisu, tur es jau pateikti dubultais maisas, lai droši paliek nedroši, tad jums tas ir jāizsien, jāuzliek uz sniegmots, jāieliek mašīnā. Pie suņa audzētavs ir speciāls kaka konteineris, kur to visu samet iekšā, jo parasto konteineri, protams, to nevar mēs. Šitā Cinderella, šitas te, maksā 30 tūkstoši kronas, nav ko tusēties tolicēm. Tātad tur pēc tam paliek pāri tikai pelni, un pēc tam jūs, nu, viss šķidrums vienkārši iztvaiko, un viņš pa skursteni tiek izvadīts ārā. Bet pat cik šitas ir ļoti augsta vieta, mums tajā vēbī sanāca skaisaltas viss. Nav patīkami, bet nu, tādi dzīvi hitē, vai ne? Un tagad parunās pa vēl vienu interesantu aspektu, kas ir diezgan specifisks ziemeļiem. Tātad, kā jūs redz, man ir normāli džins, bija zeķis, un vēl pa virsi jāuzvelk polsterētās slēpotāju biks. Tāpēc, ka ārā ir tikai mīnus 10, bet reāli pēc sajūtām dēļ tā spēcīgā vēja ir, nu, kaut kādi mīnus 20 vismaz. Tāpēc, ka mēs braucam sniegmots, viņam gan ir apsildām rokturu, un arī kājas bišķiņi apsildās, bet tik un tā tas vējš iet cauri visam. Un pa virseli normāli slēpotāji jak, un, protams, neaizmirstam pa šalu, jo braucot tā moci reāli, iet augstums visās mazākajās spraudziņās. Un šis reāli ir tikai tāds ātrais setups. Tagad mēs pēc tam brauks garākā piedzīvojumā, tad man iedos speciālu kombinzonu, jo šitām drēbēm reāli es nosaltu. Bet pa to jau mēs parunās otrajā daļā. Porši mierīgs rīts. Ko dzirdēt, kā apkārt tās suņa audzētavs suņa rejuma gaudo. Un šorīt mums ir jāpielaiž mocis un jāizved vecās baterijas ir uz pilsētu. Tāpēc
tādi polāra dzīve. Un daļa no normālas hits dzīves ir tas, ka tev pašam arī jāpievēd visu produktu un arī visu atkritumu jāizved projām, neviens tev viņus nesavāks. Uz salas ir uztaisīta sistēma, ka visi maksā tā kā atkritumu nodokli, nevis katrs maksā pa atkritumiem, teiksim, no mājas, bet ir vienkārši atkritumu nodoklis. Un pa visu pilsētu ir izlikt vairākās vietās publiskie lielie konteineri, kuru var aizbraukt un izmest ārā visu. Tāda mums ir tā kabīnas dzīve. Nav neviens, kas atbrauc izdara pat pa lielu naudu, un tāpēc pašiem visi iedara. Bet, protams, ir arī atkritumu šķirošanas stacija, un tā viņam ir diezgan augstā līmenī, jo tur forši iebraukt siltumā, un lai nesmirdētu, tur reāli ātri atkritumu šķirotāji visus konteineris sašķiro un aizsūt uz cietzem apagaļ. Un, protams, ka šitas ir uz salas, tāpēc te nav tā, ka būtu baigi daudz visādu veikalu. Un šorīt mēs braukam apkārt un medī vienkārši, kur var dabūt kāds materiāls. Tagad mēs atbraukuši pie Mahler Andersen. Tāds maziši veikališ kā veikališ, ne? Bet kas interesanti, no veciem laikiem, ka visur bija ogļu raktūs, viņiem ir pieņēmis, ka pa ieejas durvim tu novelc apavs nost. Un šitā skaitās netīrā zona, jo tad, ko visus pretis atver. Bet tikko tu ieej tīrajā zonā, tad, reku, viss kurps uzreiz saliek šitā te, un lai gan tas ir krāsa veikals, reku, tālāk iet tikai zeķiem un čībiņām. Kā mums vēl īstenībā baigi paveicos, jo mēs nopirk silikonu līmu, nazi, vēl ko tur vajadzēja. Un tas bija pārpalikums no kaut kādu projektu, viņš vienkārši uzdāvināja mums to linoleju gabalu. Super! Un jā, viņi te izskatās diezgan izpalīdzīgi. Viņš tā arī pateica, zin, tas ir pārpalikums no projekta, tad silikonam arī dos atlaid, tas arī bija kaut kāds pārpalikums. Nu, viņš nopelna un mums labi. Un kas ir baigi svarīgi, ja kāds te izdomā braukt, daudzos vietās ir rakstīts, ka cash is not the king anymore, pay with card. To bija vienkārši. Visur ir bankas kartes un nav iečekarējies, vai ne, neviens te nemīl, neesat to signālu, tas tikai vēl biks uz laiku. Lai tiktu uz visām šitām hitēm, kas mums te apkārt ir, nu, te vienīgā iespēja vai no kājām vai sniegmots. Jo viņiem nav atļauts ar riteņu transportu braukt, viņiem ir atļauts tikai ar ķēdēm, tāpēc te ir tik daudz visādi traktorveidīgie, ķēžveidīgie brīnumi. Nu ko, laiks braukt apakaļ bišu pastrādāt. Un kas ir baigi interesanti, šito māju, ka cēl, dzina tos paļus iekšā 8 metri, jo te ir mūžīgais sasalums. 30 cm no lielā elektrības kabeļa iedzina iekšā un pēc tam tikai ieraudzīja schēmu, kā ir baigo kļūdu izdarījuši. Bet tas arī nozīmē, ka viņam nebija jārok 300 metri, viņam vienkārši tepat burtiski izrakt bedru un pieslēdz māju pa taisno klāt. Šito hitvišķi dabūja pa salīdzinošu baigi labo cenu, tāpēc, ka reāli blakas ielē, tur, kur viņi bija oriģināli uzcelti, bija lavīna draudi. Un blaks hits burtiski 20 metru tālāk tika nolīdzināt līdz zem lavīnu. Un attiecīgi uzreiz viss sāk domāt, ko darīt ar hitēm. Viņš viņu nopirk sagatavotu, bet tāpēc, ka visi hits uz pāļiem, viņas ir savādāk taisīts. Viņas uz tādām milzīgām dzelzs ragavām, lielajiem traktoriem vienkārši atvilkuši šeien, šitais atzina paļas, to hit vienkārši uzvilku virsū. Tā. Es nevaru apsolīt, ka būs vēl šitāds saturs pēc šitām sērijām, bet ja jums patīk tas, ko jūs redz, uzspiež like, un ja jūs grib redzēt vairāk piedzīvojumus, uzspiež abonēt, un tad jau YouTube pats jums parādīs, tā kā būs kaut kas jauns. Un šobrīd savos ekrānos jūs redz vienīgo pārtikas veikalu Longyearbyena. Bija sakrituši dažādi apstākļi, kāpēc ir plaukti tik nenormāli tukši. Pirmkārt bija viena no spēcīgākajām vētrām pēdējās 10 gadēs, un pēc tam viņiem arī vēl kuģis saplīs bonusā.
Un pa cik viņiem viss pārtika pieved tikai un vienīgi ar kuģi, tad vienkārši nebija preci, ko atvest. Viena laba lieta, kas viņiem ir forši, lai neizmantot plasmas, viņi vienkārši piedāvā papīra kastes, un tad vienkārši paņem visu samet iekšā un mājās saplacina izmet. Un šobrīd jūs savos ekrānos redz diezgan interesantu kuģi, jo, ja jūs paskatās, viņam ir diezgan specifisks priekšgals, kas ir speciāli veidot šitiem skarbajiem ziemeļu apstākļiem. Tāds universāls kuģis, tur ir gan glābšanas darbi, gan patrulēšana un viss kaut kas cits. Un kā jūs varat redzēt, aizmugurē patīk helikopteram vieta, tā ka tas ir diezgan universāls un īpatnais instruments viņiem. Nu ko, hite ir oficiāli pabeigtā! Jā, te bija šī kūpa, jāgriež ar to, kas ir uz salas, tu nevar izvēlēties, ar ko tu griezīsi. Bet, kā jūs redzat, te ir milzīgs bardaks. Tā kā ļausim nosēsties putekļiem, izsūksim visu, savāksim, pārbaudīsim, vai tiešām visi kārtībā, un tad būs labi. Bet jā, īstenībā man ļoti patīk. Farnese mēs kopā ar Aimiju strādāju, un Aimijas arī te bija atbraucis pa vasaru, un viņi izdarījuši superīgi darbu vienkārši. Eku smukiet līnijas un tikpat smuki viņas arī noiet lejā. Tāpat arī, teiksim, taistūrī. Smukiet griezt līnijas un noiet lejā. Vienkārši superīgi izskatās. Galsienā, protams, tas nav iespējams, bet šitie arī smukiet līniju un noiet lejā uzreiz. Tā kā manās acīs ļoti krūti izskatās. Un šitā ir tāds vieshit, te neviens īstenībā tā nedzīvos, tikai kāds ciemiņš atbrauks. Bet jā, kopumā ļoti interesanti pieredze strādāt šitādā vietā. Un, kā var redzēt, pulkstens trijos te jau paliek tumšs. Jo vēl joprojām šitā skaitās polārā nakts pats noslēgums. Ja es pareizi atceros kaut kādu 8. martā vai kaut kas tajos datumos, viņiem sākas te tikai normāls nakts un dienas cikls. Šitās saucās Blue Light, tāpēc arī jūs redz, ka viss saules gaisam reāli, te īsti saule neiespīt, te atcerojas pret debesim un nonāk lejā, un tāpēc viss ir tādos zilos toņos. Tas nav vienkārši kameras bļuks. Un šitā te, jūs var redzēt, mums bija ČP, mēs no rīta pamodās, mums bija reāli augsts, kaut kādu pus 10 grādi iekšā, jo viņam ir automatizētā sistēma uztaisīta, kā tā kā šitai cilvēki, kurās krāsums, un viņam reāli ir plus 15 grādi visu laiku uzturās automātiski. Jā, parasti viņam to vienu mutis pietiek diezgan ilgam laikam, ja es pareizi sapratu kaut kādu tur mēnešu pat. Tagad izrādās, ka ir tukšs un viss krājumi iztērēt. Tā kā vēlāk vēl mēs aizbrauks uz pilsētu. Ja no mazgājas, jāiet sauna, jāpapeld bišku, un tad arī mēs uzpildīs šitos muciņus. Patīkams cents cirkulī ir, tāpēc, ka te nav nodokļa jāmaksā, un tad ir daudz zemāk. Pēdējo reizi, kad es biju Tonsbergam, mums bija 23 kronas litrā. Un kas vēl ir interesanti, ka šitie normāli iet cirkulī, to nopirk motorzāģi, kas vēl tur ir ķīvers reku, apsildāmie visādi naži, biezie cimdi, pārtika. Un cirkuls strādā tikai līdz 4 pa dienu, tāpēc, ka viņi vienīgie, viņi ir burtiski rakstīts The World's Most Northern Fuel Station. Tad var šitāds uzpildīt. Kas vēl interesanti, tie, kas nezin, šitā skaitās, tā kā, ka jebkurš, kurš veic saimniecisko darbību, it kā var dabūt kaut kādu pleķīti, kurš veic to saimniecisko darbību. Bet realitāte ir tā, ka šitas ir tā kā zem Norvēģijas, te ir Norvēģijas likumi, un arī Krievi ir, jo viņiem te ir divas ogļu raktuves. Un kas Krieviem te ir pa interesi, vienkārši viņa ziemeļa flote. Vienīgai vieta, kur var nomačīt uz leju, šitā sali tieši sanāk starp kontinentu un tur, kur viņiem ir jābrauc, vai ne? Un viņiem ir bail, ka šitie uzmauks vienkārši kaut kāda advancēta radara stacija un sekos visiem viņu kuģiem. Un tāpēc viņi baigi graustās un lai gan viņi arī visu laiku zaudē naudu taisa savā pilsētā, tai Barentsburgā, bet viņi to nedrīkst laist vaļā, jo viņiem bail, ka te vienkārši kaut kas uzmočīs to radara staciju un tad viņiem vispār būs baigi švak, jo varēs izsegot pilnīgi visus viņu kuģis.
Droši vien šo kameru jūs nevisai labi redz, bet gan jau kādos citos kadros vai timelapsos būs, ka tur var redzēt gaismiņas kalna galā un tā diezgan netīra kalna. Un tā ir pēdējā strādājošā ogļa raktū, kas ir palikusi. Tā ir 7. Raktū un viņiem te bija loģiski 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Un viņi bija plānoti šogad slēgt, tāpēc, ka zaļie aktīvi tur baigi bļauja, ka piesārņo vidi, bla, bla, bla. Bet viņi tās ogles izmantoja, lai šitā elektrību ģenerētu un pārdevu Vācijai un vēl kaut kur tur bišiņi. Bet ogles vēl joprojām viņi pārdot kaut kur tālāk, un tā zaļie aktīvisti pa nomierinājas, jo tā ir tomēr diezgan liela daļa no viņa ekonomikas. Jo visi viņa ekonomika balstās tikai uz to, ka te zinātniski ir dažādi pētījumi, jo šis ir viens no vistālākajiem nostūriem, kuri ir unikāli apstākļi, un viņi te pēt visu kaut ko sākot tur ziemeļlāčiem, visādiem vietējo dabu, arī ziemeļblāzim, viņiem tur... Burtis tur pat tālāk pa to ceļu ir antēnu mešs saucās, es ceru, ka es brauks garām varēs parādīt. Izskatās ritīgi krut, tur ir sasprausts tā kā antēnas, bet simetriski, ka brauks garām, nu tāds tripī sajūta ir. Bet nu es aizklītu pat tālu no tēmas. Un viņi, karoče, viņiem te arī kaut kādas dullās satelītu šķīvu, un tad viņi šauj speciālu staru augšā, Un skatās, kā tā ziemeļblāzuma ietekmē visu to elektroniku un tā tālāk, un nu, tur daudz kas ir. Tā kā viņiem ir diezgan plašs tas, ko viņi te veic visādas izmeklējums un zinātniskos pētījums. Te ir viena no, ja esi pareizi viss fakts izlasīs, tad šitā universitāte ir viss tālākā uz ziemeļiem esošā universitāte pasaulē. Tā kā viņi ir diezgan unikāla vieta, un viņi uz to arī diezgan labi pelna. Un kas man personīgi liekas ritīgi interesanti, nav iela nosaukuma, bet ir sanumurēts, tā kā teiksim, Amerikā, New Yorkā arī tur ir pirmā, otrā, trešā iela un tā tālāk. Un te ir tikai divas ielu nosaukumu, kam ir dot kaut kādu slavenu personu vārdu, kas te ir kaut kādu vietējie rutie džeki bijuši. Un jā, kā jau es saku, šitā nav pat labākā kamera, bet šitā ir labākā, kas tādā puskrēslā filmē, ja neskait man lielo, bet lielo ir baigais čakars šitādiem nosalušiem pirkstiem filmēt, to es rīt izvilks ar, tā kā mēs dosies lielajā piedzīvojumā. Ar šito video es arī gribu jums parādīt, ka šitai dzīvo tādi, Interesanti cilvēki, kas nemeklē vieglu dzīvi, viņi tādi pārsvarā visi savdabīgi, jo neviens šeit nenokļūst netīšām vienkārši. Viņi te visi ir atbraukuša mērķi, citam nepatīk cilvēki, cits ir aizmūtis vispār no visiem nost un dzīvo mierīgi savā būdiņā. Citam akal patīk skarbā daba, cita gal te zinātnieki, bet nav tā, ka te kāds būtu netīšām vienkārši atbraucis un zin, kaut kur apmetīs, jo te ir ērts dzīvi. Te nav ērts, te nav vienkārši, te ir jāgrib dzīvot. Un tāpēc visi cilvēki te ir tikai tādi, kas grib te būt un pilnīgi savādāk sajūta. Tu runā, nav tāds, kas, te ir viss slikti, te ir vēl kaut kas, te visi cilvēki ir, jā, forši. Esi bijis tur, ja tu grib kaut ko interesanti, aizvēl tur apskaties, vai parunā to čalu, tas zin kaut ko vairāk un tamlīdzīgi, tā kā te ir reāli tad. Pozitīvu noskaņu, ne, ir grūti, bet tai pašā laikā viņi visi cīnītāji, viņi nav padevušies, te teiksim, cilvēks, ja vienkārši padodas, tad brauc apakaļ uz cietzem. Tīr tādā ziņā uz sajūtu līmenī man te vienkārši nenormāli patīk. Un tātad parunāsim, kur visi šitie interesantie cilvēciņi dzīvo. Lielākā apdzīvotā vieta rajonā ir Longyearbyen, jeb arī garā gada pilsēta. Tas visi mūsdienās izaudz pa pilnvērtīgi mazu pilsētiņu, un pat cik viņi ir tik tālā vietā, viņiem pašiem pa sev arī vajadzīgi slimnīca, skola, bendārs un tā tālāk. Lielam te viena ritīga gara iela. Viņi sākas tur, kur ir lidost, un iziet cauri visam industriālam rajonam, un beidzas viņi tur tālāk ciematā, kur mēs vēlāk būs. Ko jūs redz tur tālumā uz kalnu, tas ir... Kalns, kur visbiežāk ir lavīns, viņi uztaisījuši tā kā nožogojumi, ja kas, lai nesākās tas viss. Un lai jūs saprast, cik tu bija tas kalns, no ko var lavīns veidoties, viņš burtis tepat ir. Tur ir divas rinca mājām priekšā, ja tur sāk nākt tā lavīna lejā, tad tur nekas pārnepalika. Kā jūs var redzēt, viss te ir netik izskaistināts, bet vairāk tā kā industriāls. Pielāgots tiem mežonīgiem augstumiem, kam viņi pakļaut, pilnīgi viss mājas ir sacelts uz pāļiem. Nekas nav iebetonēts pa taisno zemē, jo vienkārši permafrosts viņu izstumt ārā. Un pa spīti tam, ka tas ir tik tālu uz ziemeļiem, pilsēta ir diezgan daudz orientēta uz turistiem. Un tur ir salīdzinoši daudz kvalitatīvas ēstuvītes, restorāni, vairāki bāri,
Un kas ir interesants fakts, visā pārējā Norvēģijā ir valdības kontrolēta vieta Vinopolet, kur jūs var nopirkt alkoholu. Tad šeit ir Nordpolet. Un šī tax-free zona, tāpēc pilnīgi viss alkohols tur ir salīdzinoši pa ļoti mazām cenām, bet lai vietie nenodzertos, tur ir uztaisīts tā kā kvotu sistēma. Katram vietējam ir savu kartiņu un tur katru reizi, kad nopērk alkoholu, vienkārši iespiešu tempogu. Un ja tu pirms savu dzimšanas dienas esi viss iztērējis, tad, nu, jāprasa kādam citam, lai palīdz sev nopirkt alkoholu. Kas interesanti, pirms gadiem 20-30 vēl varēja diezgan mierīgi tur nopirkt dzīvokļus, bet ir aizliegts būvēt kaut ko jaunu, un viss dzīvokļus un mājas tagad valdība cenšas atpirkt no savām pirmpirkuma tiesībām. Un sanāk, ka atkal tā pilsēta atgriežas pirmsākumos, ka viss mājas piederēja tikai vietējiem lieliem uzņēmumiem un valdībai. Tā kā tur paliek aizvien grūtāk cilvēkiem no malas tikt iekšā. Tāds īsumā bija mans lielais piedzīvojums Svalbārā. Un nākamā sērija jūs redzēs man piedzīvojumu kulmināciju, ka mēs brauksim uz Blaks ielai uz otru hitu 60 km sniegmočiem. Un ja jums patīk, uzspiež laiku. Ja jūs grib redzēt vairāk, uzspiež abonēt. Un YouTube jums automātiski parādīs, tikko es būšu augšu pielādējis nākamo video. Un tiekamies nākamnedēļ.